Sestdiena. Griezi mana labvēlīte, tā dziedāja rudzīšos, tā es ļautu padziedāt, imanā istabā. Visu dienu Aigars ir nostrādājis, palīdzēdams tēvam liet saimniecības ēkas pamatus. Tā būs paliela celtne, jo melnēja virtuvei galā vēl būvēs pirti, kā jau Kaspars uzcerējis. Vakariņas ielukst, Gunas rūpētais cepetis visiem garšo, un no kaimiņa saimniecības brūža atvestais alus ir tik mīksts, ka mīkstākas kļūst arī vīru mēles. Aigaru, kurš tikpat kā nav dzēris, iesilušo vīru runas garlaiko. Viņš pieceļas no galda un iziet ārā. Ir jau krēsla. Jā, nu jau saule riet astoņos nevis kā vasarā, kad līdz pusdesmitiem varēja pļaut. Puisis paskatās pulkstenī, 9. Vēl 2 stundas. Tā katru vakaru viņš gaida 11, kad varēs iet ilgai pretī. Un visu dienu gaida vakaru, jo tā vadāma tikai tādēļ, lai pienāktu šī stunda, kas pieder viņiem diviem vien. Ilga nesteidzas, jo meitenes tikpat guļ un viņām vienalga, vai māte ierodas pusdivpadsmitos, pusvienos vai vienos. Ilgāk ne. 3 atkal jāceļas. 8, kad atnākot mājās, tad kādu stundiņu nosnaužot, kamēr jāskrien uz pusdienas slaukšanu. Cik ilgi tā var? Un cik ilgi vispār varēs? Vakar vakarā lija, bet rītvakar varbūt aizies uz salnu. Šodien pat jārunā, šodien pat Aigars nospriež. Kāds nāk? Viņš skatās tēvs. Aigars pasper soli sāņas, no dēļiem sasistais pagaidu lievenis sazvārojas, un lai nenokristu puisis noled zemē. Veitveri vajadzēs uzbūvēt, Kaspars saka, durvis plānas sals cauri. Jā, Aigars bez intereses piekrīt, es drīz iešu, viņš piemetina. Kas tevi saista pie viņas? Tēva jautājums ir tik tieši, ka Aigars apmulst, tomēr mirkli attopas un atjoko. Māja! Pavasari iedos. Tu esi labi apdomājis, jo, kā redzi, šeit jau neko nevar noslēpt, un ja nu izrādās, ka nav, kā domāts. Es tevi neatrunāju, tikai gribu būt drošs, ka tas nav pagaidām, ka tu saproti, atpakaļ ceļa nebūs, saproti? Ja esi uzņēmies par 3 bērniem un gan jau būs savs, vai tu mani tiešām par puišeli turi? Nē, tikai šis gadījums nav parasts. Ja viņas vietā kāda meitene, tad nebūtu ko runāt. Šis gadījums, kā tu saki, nav apspriežams. Pat ar tevi ne. Bet ja nu tu esi aizrāvies tikai ar sievieti, iespējams, ka viņā kas tāds, bet ja tas noplok, kas jums paliks? Tu esi izdomājis līdz galam. Es teicu tev, tas nav apspriežams. Čau! Kaspars noskatās, kā viņš aiziet gariem soļiem savam mazliet laikājošajā gaitā. Un lai gan raizes klauvē pie sirds brīdinādamas, viņš jūt, ka ir dēla pusē. Lai ļaudis melš, ko grib, lai sauc par Antiņu, kas laimīgs no Gucula pabirā. Kaspars zina, ka viņš to visu spētu nedzirdēt un neredzēt, varētu arī skuķēnus pieņemt par saviem, jo mīlestība jau ir visvarena. Un ja Aigarā ir kaut kas no viņa, tēva, tad kāpēc šaubīties? Skaidrs, viegli nebūs, droši vien būs brīži, kad gribēsies izdarīt to par nedarīto vērst. Bet ja cilvēks arī tajos spēj pastāvēt, tad ir vērts dzīvot. Lai tev, lai visi labie gari stāv klāt puiķiņi, Kaspars nomurmina. Klusi svilpodams Aigars iet pa bedraino ceļu, kas ved gar jaunajām mājām un spīt vienās peļķēs, zvaigznēs, kā jau piena ceļš. Aigars pie sevis pasmējas, jo šo jauno ielu patiešām nolemts saukt par piena ceļu, tāpēc, ka pavasarī saņemamās saliekamās mājas visas paredzētas slaucējām. Aigar, puisis satrūkstas, kā lauma te pēkšņi gadījusies, negāja pa priekšu, neskrēja no mugurpuses. Es tevi gaidīju, viņa saka,
Ak tā, Aigars novalk. Abi soļo klusēdami. Jaunās ielas galā, kur tā iziet uz lielceļa, Aigars griežas uz fermas pusi. Lauma nostājas priekšā un nelaiž garām. Kāpēc tu vakaros esi sācis slēgt savas istabiņas durvis? Tev nevajadzētu to jautāt. Aigar, es nepieļaušu, ka tu ar viņu. Tu esi apmācis, traks. Es gaidīju, domāju, cerēju attapsies, bet tu zini, ko visi runā? Nē? Tad es arī neteikšu, bet es gribu tevi pasargāt, glābt. Tu saproti, ko tu dari? Viņa būs jau vecene, kamēr tu, un tad nožēlosi. Bet nekā vairs nesabojā savu mūžu. Nu labi, tu mani negribi, es neuzbāžos. Ej pie jutas, vai velns zina kā, tikai nesabojā savu mūžu. Ja gribi, es vispār varu aizbraukt no šeienes, vai arī mūžīgi palikt tev par slepenu. Tikai lūdzu, tikai ne viņu. Tas ir ārprāts. Atceries, kā tevi mierināju toreiz pēc savāries. Es zinu, kā vajag. Un neko neprasu pretī, itin neko. Lauma runā, brīžam vārdus bērdama, brīžam it kā aizrīdamās, nevarēdama dabūt pār lūpām. Riebeklis. Kāds es esmu riebeklis, kāds es esmu riebeklis, Aigars visu laiku domās atkārto it kā sevi pīckodams. Tikai tagad viņš apiec, ka nav bijis laumai parasta dēka, ko otrā rīta aizmirst. Ja grib un atceras, ja vēlas, vai tad sen jau tā nav izbeigta, kopš tā vakara ceļmalā? Aklais, kur lai stulbais riebeklis? Ko lai tagad laumai saka? Viss skanēs muļķiņi un tīzli. Nē, taisnoties, neskaidroties, tad jau labāk, lai viņa tā kā arī novērtē, kā riebekli. Un Aigars nevārda neteikdams saudzīgi, tomēr nepārs sūdzami. Gandrīz vai celšus noceļ lauma malā un aiziet. Par laimi meitenei pietiek lepnumā nemesties pakaļ, nesaukt. Lai iet, lai skrien savai nelaimei pretī, kamēr atkal vajadzēs mierinājuma. Tad lauma atkal zinās, kā sievietei jāmierina. Viņa pagaidīs. Šovakar ilgi ir aizkavējusies, un Aigars aizsoļo līdz pat fermai. Vairs tikai daži metri pār asfaltēto laukumu, ko no tumsas pasargā spuldze virs durvīm. Tās veras viņa nāk, un Aigaram atliek tikai paplēst rokas, lai ilga būtu sagūstīta. Aigars noliec galvu, pieglaužas zodu viņa spierei, sajūt, kā matu šķipsnes vēl mitras pēc dušas un pieres maržo pēc ziepēm. Īsu mirkli pieklāvušies, ilga raisās no puišas kavām vaļā. Lai skatās, kas grib Aigars čukst. Laid mani, nu, tu līd! Ilgas balsi Aigars saklausa dusmas un spītu. Kas noticis? Viņš izbrīnīts tiešām palaiš ilgu vaļā. Es negribu, un vispār, kā tev nav kauna? Nav? Un tad Aigars sabožas. Tad jau skaidrs. Nekas nav skaidrs. Ja nemaz nav kauna, tad jau var tā. Kā? Visai pasaulē lielīties, ka mani precēšot. Ceturtais mēnesis pēc vicjas. Kādām acīm tu domā, viņi uz mani skatīsies? Un kā tu vispār drīksti tādas lietas gvels, kad es nekā nezinu? Ilga. Es taču tikai Elmai, man nebija citas izejas. Ak, tad pa jokam? Aigram liekas, lapsene vaigā iedzēla. Bet tūlīt karstums ielīst katra pirksta nospiedumā, ko pliķis atstājis. Puisis sagrāb ilgu, piespiež sev cieši klāt, ka viņa nepakustēt nevar. Prātā iešaujas gucula. Ak, kā es viņu mīlu, kad takai es zlaja. Aigars palaiš ilgu vaļā. Nē, viņa čukst, paturi vēl. Un paturēšu uz visiem laikiem. Viņi ir nogājuši jau krietnu gabalu, kad ilga ierunājas. Katrā dārzā ir citādas nezāles. Kad bērnībā pie mammas ravēju, tur bija mīkstas. Virziņa, balandus un vēl šādas baltiem sīkiem ziediņiem, nezinu kā sauc. Bet šeit manos kartupeļos ušņu un nātru kabies. Ravēdama tā iedomāju, katrā cilvēkā ir sliktās īpašības, bet vienā tās acis neduras, mīkstas, domāt nemaz nav, kamēr mani usnis un nātris. Kā lai es tādā dzīvoju? Nav tiesa, tā nemaz nav. Tu esi laba, dzirdi, laba. Tev pašai arī tā jādomā. Laba, mīļa, atkārto.
laba. Ilga klusē. Skumji smaidīdama. Puika, nu dien vēl puika. Bet, ja viņš vairs nenāktu, ja nebūtu vairs ko gaidīt, ja atkal viņas nevienam nevajadzētu, ja paliktu vienīgi lopi un meitenes, mīļās, mīļās tomēr, tad atkal pār viņu gāstos tukšums, kā visu laiku, līdz kamēr Aigars to vakar nobaidīja. Tu drebi? Iesim mājās, Aigars saka, un no rīta es meitenēm izstāstīšu. Nē, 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 ātrāk kā pavasarī, lai gads paiet, lai ar godu, un lai tu vēl pārdomāt vari. Es taču esmu par tevi. Aigars neļauj pabeigt. Par to nav jārunā, tam nav nekādas nozīmes. Labi, apsolu, rītā pazudīšu reizē ar tevi, bet no fermas tev jāiet prom, es neļaušu tā nomocīties. Vai arī, lai ieliek jaunā kompleksā, kur maiņas? Kaut par aizvietotāju, ko tad nopelnīšu? Es prasīšos uz traktora. Nē, tā kompānija tevi nodzirdīs, tāpat kā. Nepiemini, nepiemini. Ja tev grūti tik dzirdēt, tad es nezinu, jo nevaru, it kā viņa nebūtu bijis. Man vēl liekas, ka zogu tevi, bet tas pāries. Tagad saprotu, kāpēc tēvs? Ko tēvs? Kāpēc viņš pēc tam mammu nepieminēja? Viņi ir pienākuši pie Ilgas mājas, izsistā stikla vietā ar finieri aizklapētās durvis vējā, vārstās čīkstēdamas. Rīt jāatnāk un jāieļo, Aigars nodomā. Viņi uzkāpja augšā un klusu, kā sazvērnieki ieslīd dzīvoklī. Vai gribi tēju? Ilga vaicā. Gribu. Virtuvē atkal viss ir jukujukā. Kamēr ūdens vārās, Ilga novāc no galda nemazgātos traukus un saliek izlietnē. Paņem no plaukta divas glītākās krūzītes ar apakštasītēm. Ēdīsi ko? Aigars papurina galvu. Šņabja man mājās nav. Viņa kā atvainodamās saka, nevajag. No tējas kāp vīgriežu smarža, ne salda, ne rūkta, vārdā nenosaucama.